Re, viss ēters ir te! 25. mārts, kā jau visu rītu atgādinām, ir diena, kad Latvijā ik gadu plīvo karogi ar sērulentēm. Šogad tieši 70 gadu aprit kopš 49. Gada deportācijām, kad padomju vara uz Sibīru izsūtīja vairāk nekā 40 tūkstošus cilvēku. Šī tautas likteņa stāsta lapuse ir stāstīta no dažādiem skatu punktiem, bet emocionāli skaudri par to var stāstīt cilvēki, kuru dzīvi izsūtījums ir ietekmējis vistiešāk. Un mūsu studijā pašlaik ir Sandra Kalniete. Labrīt! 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 Ar jums šorīt saruna tiešām vairāk nekā ar Eiroparlamenta deputāti, bet kā ar Sibīrijas bērnu. Un esat dzimusi Sibīrijā pēc vecāku izsūtīšanas. Mamma šķiet pat divreiz ir tikusi izsūtīta. Jā. 41. 49. Gads. Pēc tam ar ģimeni vēlāk atgriezusies Latvijā. Pieņemot, ka šī diena caurvi jūsu dzīvi pastāvīgi, ne tikai šādās gadskārtās, tomēr kā jūs, nu, kā jūs pat izjūtat šos atceres datumus, arī šo dienu, šo datumu 25. Martu īpaši? Es to izjūtu kā kaut ko tādu nenovēršamu un arī smagu. Jau vakariņu laikā man tēvs teica, rīt ir mūsu diena, jo mans tēvs tika izvests 25. Martā. Bet tajā pašā laikā, jau kopš vairākas gadu desmitus, es savu dzīvi esmu veltījusi tam, lai skaidrot Eiropā, mūsu deportāciju, nelikumību, lai skaidrotu totalitārā komunisma, noziegumus. Un ne jau es viena, mēs visi, kas esam nākuši no tās daļas Eiropā, ko norobežoja ar dzelzs priekškaru. Un man tieši šī daļa, man liekas, vissvarīgākā. Viena lieta ir upuru asars, un otra lieta ir vēsturiskais taisnīgums, jo viņiem ir jāsaņem gandarījums par savām ciešanām. Diemžēl šī gandarījuma saņemšana ārkārtīgi ieilgst. Piemēram, Briselē tā arī nav uzcelts piemineklis, kas būtu veltīts totalitārismu upuriem, nedalot nacistu vai totalitārā komunismu, bolševiku upuriem. Arī tie dokumenti, kas Eiropas parlamentā ir pieņemti, jāsaka, ka notiek tāda apziņas regress pašlaik politiskās apziņas, jo tas, ko izdevās sasniegt 2009. Gadā, 10., 11., 12., tas ir apstājies. Ko jūs domājat ar apziņas regresu? Tas nozīmē, ka tās vēstures, tos faktus, kurus mēs zinām, ko jūs teicat, arī tika skaidroti, vairāk cenšas ignorēt, vai tas mūsdienu gluži otrādi. Tā valoda, par kuru politiskā līmenī vienojās gan komisija, gan parlaments, gan Eiropas padome, to visādi mēģina atšķaidīt, padarīt vājāku. Politkorektāku, ja, kā jūs teikt. Nē, tur pat nav runa vairs par politkorektumu, bet runa ir par to, ka vairs nevēlās lietot terminu totalitārais komunisms, komunisma noziegumi. Tikai tagad, pēc 2014. Gada, pēc iebrukuma Ukrainā, Krievijas iebrukuma Ukrainā, pamazām veidojās šī sapratne, cik tomēr vēstures falsifikācija ir ārkārtīgi ideoloģiski nozīmīga un ka par to ir jācīnās. Jo būtībā Krievijas koncepcija un šī agresija balstās uz vēstures falsifikāciju, vai mēs runājam par Krīmu vai par kaut ko citu. Un nākot šur pie jums, es piemēram paskatījos, kā tad ir attīstījusies arī Eiropas cilvēku tiesas likumdošana. Man ārkārtīgi iepriecināja, ka pirms dažām nedēļām Eiropas cilvēku tiesību tiesa pieņēma lēmumu, ka tā iznīcināšana, ar kuru vērsās pret Lietuvas brīvības cīnītājiem pēc otrā pasaules kara mežabrāļiem, ka tā ir klasificējama kā genocīds. Tā ir pirmā reize, kad Eiropas cilvēku tiesību tiesa ir tik spēcīgi lēmumu pieņēmusi. Mums arī ir vairāk lēmumi. Tas bija lietā Kononovs pret Latviju, kurā tika konstatēts, ka arī Kononovs Kononova rīcība Batu sāģā
dzīvus sadedzinot cilvēkus, nav attaisnojama ar to, ka viņš ir pildījis pavēli, jo atbildība ir individuāla. Un Lielā palāta Krievijai par milzīgu šoku un žēlabām Kononovu tomēr atzina par vainīgu. Un lietā Ždanoku pret valsti, tas ir vēl interesantāk, jo Ždanoku tiesājās par to, ka viņas tiesības tiek ierobežotas kandidēt uz Latvijas parlamentu, bet Lielā palāta pieņēma lēmumu, ka Latvijas valstī ir tiesības sargāt savu demokrātiju. Un es domāju, ka ar šo Lietuvas lēmumu tas, ko upuriem līdz šim gan Eiropa bija liegusi, saņemt gandarījumu par viņu ciešanām, protams, tas neko nepadarījis nebijuši, bet saņemt gandarījumu ir ļoti svarīgi, un mēs esam daudz tuvāk tam, nekā mēs bijām pirms 10 gadiem. Vai jums pašai ir gandarījums par sava darba, par ar Balas kurpēm Sibīrijas sniegos izplatību, teiksim, un tā nestā vārda ietekme pasaulē, jo tas ir ļoti daudzās valodās tulkots. Es pat nezinu, jā, cik un tieši šajās dienās šī grāmata ir iznākusi spāņu valodā. Spāņu nopat ir, jā. Lejuplādē, tā ir e-grāmata, to var lejuplādēt pa brīvu ikviens visā plašajā pasaulē, un jūs zināt, spāņu valoda ir viena no pasaules lielajām valodām, par to es ļoti priecājos. Es arī priecājos, ka man ir bijusi iespēja būtiski strādāt likteņdārzi izveidēji, kas tomēr ir tāda visu mūsu kopīga vieta, kur aiziet, pieminēt, bet kur arī smelties spēku nākotnē. Tas man liekas ārkārtīgi svarīgi, ka mēs no tās sēru posma ieejam tādā apcerīgākā un arī tādā spēku posmā, jo to, ko izdarīja Kairiša ar Melānijas hronikām vai tagad Pelns sniegā lietuviešu rakstnieces Rutis Šepetis grāmata, kur ir uzņēmta filma Hollywoodā. Es vienmēr esmu teikusi, ka nav jau tik svarīgi, cik precīzi, vai tas ir hollywoodiski, vai tas ir tiešām autentiski. Svarīgi, ka par to beidzot runā un pasauli uzzina. Un man spāņu kolēģis izlasīs manu grāmatu, viņš teica, mēs neko par to visu nezinājām. Ja? Protams, aiz Pirenejas kalniem, kā Dieva ausī, tur cits diktatūras problēmas nekā šeit. Man liekas, cilvēkam, protams, ir tā tendence vienmēr domāt, nu, kā būtu, ja būtu, vai jums ir bijušas šādas pārdomas par to, kā jūsu dzīve būtu izveidojusies, nu, ja nebūtu izsūtījums. Un par to, ka gadiem ejot arī vai kaut kā mainās, teiksim, tās atmiņas vai tās pārdomas par šo tēmu, kas nāk priekšplānā, kas varbūt var šķiet netik svarīgs. Nu, mans tas stāsts ir tāds īpašs. Tāpēc, ka tad, kad man bija jau pār 45 gadiem, es nolēmu rakstīt šo grāmatu ar Valsts kurpēm Sibīrijas sniegos. Un tad es konstatēju, ka mani abi vectēvi un man Sibīrijā mirusī vecmāmiņa, tās ir tikai fotogrāfijas, ka man nav apjomīga priekšstata par viņu personībām. Un tad iztaujājot tēvu un māti, es iegūšu šo priekšstatu un es viņus tā kā radīju sevī, ar miesu un asinīm. Un tas bija vienreizējs process, jo es atguvu savas dzimtas sajūtu. Ja? Un pat vēl tagad es reizēm sarunājos domās vai ar Emīliju, vai ar Jāni, vai ar Aleksandru. Un tas man liekas ļoti svarīgi. Nu, vēl viena tāda lieta, ko es teikšu, kas attiecās uz mums visiem, jo ļoti maz ir pētīta tā milzīgā kolektīvā trauma, ko mūsu tauta saņēma ar šīm divām deportācijām un trim okupācijām, jo trauma neuzsūcās viens paudzes un droši vien pat ne divu paudžu laikā. Es ceru, ka šī trauma vairs neskar man mazdēlu, ka viņš ir pilnīgi brīvs no tā, un es arī jūtu, ka tas ir viens Eiropas cilvēks, kurš ir jūtās dziļi piederīgs Latvijai, bet ka tur nav tāda atšķirība. Viņi tur Eiropā un mēs šeit Latvijā, ko, piemēram, var just manā paudzē. Man var būt mazāk, jo es esmu 20 vairāk gadus strādājusi gan tur, gan šeit. Un šīs traumas izpētīšana, man liekas, arī ir tāds ļoti svarīgs uzdevums, pie kā vēsturniekiem un sociāli psihologiem būtu jāķerās, un tas ir iekavējies. Kādā trešajā paudzē, jūs teiktu, jau būtu gatava dzīvot citu, jā. Perspektīvāku, atvērtāku jā. Dzīvi. Te pašā laikā, kā ir ar šo robežu, cik daudz atcerēties? Kā atgādināt
vai sērot no gada uz gadu, vai vienkārši šo piemiņu apziņu veicinot, varbūt nu, ne tik daudz tajās melnajās krāsās, bet tādā skaidrojošā. Sērot ir jāsēro manam tēvam un man, jo mēs tur esam vistiešākā veidā zaudējuši tuvinieks. Manam mazdēlam, es domāju, ir jāatcerās, ka tāda liela netaisnība mūsu tautai ir nodarīta, un viņam ir jāatcerās tāpēc, lai novērtētu, ka šodien Latvija ir neatkarīga, brīva un demokrātiska valsts, kur ik viens vienalga vai viņam ir komunistiski uzskati vai pat nacistiski uzskati. To mēs 16. martā redzam pie pieminekeļa, var atļauties izrādīties, un viņi par to cietumā nesēdina. Un ar to Latvija atšķirās no Krievijas vai no Baltkrievijas. Tā nav pašsaprotama vērtība. Un tas, man liekas, ir vissvarīgākais, ko tiem, kam pēc 10-20 gadiem būs jāturpina mūsu valsts pilnveidošana un attīstība, atcerēties, ka tās asins, kas 20. Gadsimtā ir lijušas, tās nav izlijušas velti, tās ir tas mantojums, ko viņiem godam ir jānes tālāk, jātīsta, lai Latvija un mūsu tauta atgrieztos Eiropā pilnā savā potenciālā, jo mēs esam talantīgi tauti. Lielas paldies par šo atgādinājumu, par šo nostādni un par to, ka tad laiku šajā rītā atnākt arī pie mums uz studiju.